Hokeja federācija darbinieku atbrīvošanu lielā mērā pamatoja ar to, ka uz Dīkstavas pabalstu nevar pretendēt, jo šī gada ienākumu salīdzinot ar 2019. Gadu martā un aprīlī viņiem nav samazinājušies vismaz par 30%. Tomēr federācijām, kurām finanšu samazinājums ir vismaz 30%, ir iespējas pretendēt uz šo pabalstu. Sporta organizācijām, kas tiešām ir, varētu būt biedrības, ir tāpat kā ar pārējām biedrībām. Ja šī organizācija ir nodarbojusies ar saimniecisko darbību, un šī saimnieciskā darbība ir piedzīvojusi būtisku kritumu tieši saistībā ar krīzi, tad par tiem darbiniekiem, kuriem ir iestājusies Dīkstāvu, protams, var vērsties valsts saņēmumu dienestā un lūgt pabalstu. Ja organizācija lielā mērā tiek finansēta no cita veida ieņēmumiem, kas ir ziedojumi, valsts budžeta dotācija un tā tālāk, nu tad skaidrs, ka šo pozīciju krīze nav skārusi, līdz ar to organizācijām nebūtu pamat arī vērsties valsts saņēmumu dienestā. Basketbola savienība šodien panāca kolēģiālu vienošanos ārkārtas stāvokļa periodā samazināt darbinieku atalgojumu par vidēji 25%. Viņi plāno pretendēt uz Dīkstavas pabalstu. Sakrits tā, ka īstenībā marta mēnesis pret 19. Gadu ir minus 90%. Tur ir nedaudz sakritība, jo mums pagājušā gadā šajā mēnesī ienāca lielāka reklāmas nauda. Bet skaidrs, ka visi reklāmas maksājumi no organizācijām ir apturēti, jo viņiem ir tādas tiesības, nav pasākumu, nav reklāmas budžeta. Tātad arī šobrīd ir federācija padoms finansējums. Mēs arī uz izlases spēlēm nekādas biļetes netirgojam, jo mēs nezinām, kad būs. Un arī dalības nauda šobrīd ir apturēta, jo nav sacensības. Tā kā, nu, pat ja nebūtu tā īpašā situācija pagājušajā, tas būtu noteikti kaut kur virs 60% šobrīd kritums pēc pagājušo gadu. Pabalsta saņēmējs ir kurā gadījumā ir darbinieks, tātad persona, kas ir darba attiecībās. Ja šis savstarpējo attiecību veids ar faktiski nodarbinātajiem, ar cilvēkiem un fiziskām personām ir savādāks, šis cilvēks ir pašnodarbinātājs vai nodarbinājis uzņēmumu, tad šobrīd spēkā esošie noteikumi uz šādiem cilvēkiem neattiecās. Basketbola savienībā ar visiem darbiniekiem pilnvērtīgas darba attiecības, darba līgumi, un mēs esam arī vidbronzas programmā, kā tur atbildīgs nodokļu maksātājs, un līdz ar to mēs atbilstam tiem parametriem, bet ne par visiem darbiniekiem mēs iesniedzam, vakar iesniedzam par 10, jo struktūra vienība vadītāji, līga direktori, jaunas līgas direktori, tie cilvēki, kuriem ir diezgan daudz ko darīt arī šajos apstākļos, jo viss mainās, atceļās sacensības ir jākomunicē ar partneriem, ar līdzutējiem, ar komandām, ar spēlētājiem. Ja, tie, kas ir aktīvi iesaistīti, tos mēs neiesniedzam, bet tie cilvēki, kuriem mazāk darba, tie šī programma ir iekšā. Bet, tā kā es ceru, ka atbalstīs. Mazākās federācijās situācija ir citādāk. Piemēram, Latvijas vieglatlētikas savienībā ir tikai 4 algoti darbinieki. Līdz ar to biroja vadītāji un komunikācijas vadītāji piespiedu brīvprātīgi izņemt tagad savus visu uzkrātās atvaļinājuma dienas. Es strādāju no mājām, tāpat arī grāmatu ar revidentiem, gada pārskats, principā arī strādā no mājām. Tad mēs ar mūsu prezidentu komunicējam principā katru dienu pa telefonu. Un tagad telefons ir karsts un katru dienu ir izmaiņas atceļās sacensības, bet principā, jā, viss birojs, kāds ir, tāds ir. Mēs neesam daudz, nevaram atļauties nevienu pazaudēt. Mūsu galvenais spēks ir mūsu komanda. Tā kā algas vieglatlētikas savienībā nav no lielākajām, tās samazināts netiks. LVS gan plāno vērsties pie Olimpiskās komitejas un sporta federācija padomas ar lūgumu palielināt summu, kas paredzētu administratīvajiem izdevumiem. Dīkstāvs pabalsts vieglatlētikas savienība neplāno lūgt.